Re! Viss ēters ir te! Lielākajā daļā Eiropas jau kopš maija beigām strauji aug COVID-19 gadījumu skaits, tā liecina Pasaules veselības organizācijas dati. Un arī Latvijā pirmdien reģistrēti 995 jauni COVID gadījumi, kas ir lielākais skaits kopš aprīļa. Arī par gaidām ar rudens izaicinājumiem, ne tikai iespējami COVID viļņi, bet arī pakalpojumu izmaksu kāpumu dēļ. Tuvākajās minūtēs interviju ar Stradiņu Klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāju Rinaldu Muciņu. Labrīt. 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 Sāksim ar naudu. Ar to finanšu pozīciju, situāciju, kas ir zināms apkopots par pagājušo gadu. Es pieļauju, ka gada vidus ir tas, kad jau diezgan skaidri var par pagājušo gadu kopai iezīmēt. Kādi tad ir finanšu rādītāji Stradiņos? Finanšu rādītāji pagājušajā gadā Stradiņos ir labi. Slimnīca kopumā ir strādājis stabili un pat ar nelielu ienākumu pārsniegumu par izdevumiem. Bet nu, šis gads ir nesis, protams, jauns izaicinājums daļa energoresursu cenām un daļa citu cenu pieauguma. Vai tas jums liek bažīgi skatīties uz šo gadu un arī otro pusgadu? Mēs ar Imantu Paeglīti, jūs kolēģi, no Rakusa slimnīcas, tātad no Austrumu slimnīcas vadītāja runājam. Pirms dažām dienām viņš sacīja, ka tieši nu, tā sanāca, ka gada vidū līgumi iepriekšējie beigušies par energoresursu piegādātājiem jāpārslēdz jauni. Un tas nozīmē, ka ar augstākiem tarifiem nāksies dzīvot un tas arī sit pa kabatu vienkārši sakot. Jā, mēs trīs slimnīcas kopā ar Austrumu slimnīcu un Bērnu klīnisku universitātes slimnīcu veicam kopīgus iepirkumus un tieši mums visiem arī šie līgumi beidzās, kas mums deva pēdējos divos gados stabilitāti un šī brīža cena, kas vēl ir šobrīd spēkā, ir ļoti labi, jo tā ir cena, kas bija faktiski pirms diviem gadiem, bet mums tūlīt tie līgumi beidz un mēs slēdzam jaunus līgumus un tur šis energoresursu pieaugums elektrībai 3 līdz 4 reizes un gāzei pat līdz 7 reizēm. Ko pat nevar prognozēt, jo mēs faktiski pāriem uz biežas cenu, kas ir stipri svārstīga. Ko tas nozīmē? Jā, kāds atspoguļos? Tas nozīmē papildus izdevumi. Nu, mēs reiķinamies, ka tikai šogad tie ir papildus izdevumi aptuveni 2 miljoni eiro, lai nodrošinātu energoresursu piegādi slimnīcai otrajā pusgadā, kas ietver arī, protams, ziemas sezonu. Vai arī pacienti to kādā veidā izjutīs nu, šīs izmaksas, mēģinot kompensēt, piemēram, ar lielākiem iemaksām no pacientiem? 95% no mūsu ienākumiem ir līgums ar Nacionālo veselības dienestu, kur pacientu maksājumi ir fiksēti. Atlikušie 5 ir maksas privātie pakalpojumi, kur, protams, mēs varam rīkoties. Mēs šobrīd to cenas noturam, bet visticamāk mēs būsim spiesti cenas arī paaugstināt. Un mēs šobrīd, protams, runājam ar Nacionālo veselības dienestu par iespējamu energoresursu kompensāciju, tātad arī par tarifu pārskatīšanu, jo nu, slimnīca ir izaicinoši tikai pašai sekt visu izdevumu pieaugumu, kas nav tikai energoresursu, bet arī citas preces, tie ir arī ēdināšanas izdevumi, tās ir medicīnas arī preces, kurām cena aug. Kā jūs teikt, šobrīd sarunas ar Nacionālo veselības dienestu ir cerīgas? Cerība ir vienmēr, bet nu, viņas ir grūts un izaicinošs, jo, protams, valdībai ir citas prioritātes un, attiecīgi, arī veselības aprūpē ir daudz investēts. Bet šīs investīcijas bieži vien arī palielina izdevumus. Mums ir jaunas telpas, mums ir jaunas tehnoloģijas, mums ir jaunas ārstniecības metodes, bet tas maksā vairāk, jo kvalitāte vienmēr maksā vairāk. Ja mēs par izmaksu pozīcijām dažādām runājām un arī par algām tajā kontekstā, tad par arotbiedrības pieteikto protestu akciju un streiku arī vēlamies reizes veicāt, vai kas pašlaik vairāk ir zināms, jo šķiet vēl vakar vai pirms pāris dienām bija ziņa, ka Stradiņas slimnīcā neviens pieteikums par iesaistīšanos streikā nebija saņemts, vai kas vairāk? Jā, mēs zinām, ka arotbiedrība gatavo šo streiku. Pēc likuma arotbiedrība ir nemazākā 7 dienas iepriekš. Slimnīca jāinformē. Šobrīd mēs neesam saņēmuši oficiālu informāciju par streikojošo skaitu. Mēs zinām, ka tāds plānojas. Un izaicinošais tas, kāpēc mums nepieciešama šī informācija, ir tas, ka atbilstoši likumam slimnīca ir jānodrošina nepārtraukt savu darbību. Līdz ar to mums ir svarīgi zināt, un mēs gaidām no arotbiedrības iesniegumu un šos te streikojušo skaitu, lai plānotu savu darbību, jo slimnīca 27. jūlijā savas funkcijas nepārtrauc. Bet tad šobrīd joprojām nekāda informācija nav saņemta? Šobrīd par konkrētu streikojošo skaitu informācija nav saņemta. Mēs esam saņēmuši informāciju par to, ka streiks tiek gatavots, bet mums ir svarīgi zināt, cik plašs viņš būs, lai mēs varētu nodrošināt savas funkcijas nepārtrauktību un palīdzības sniegšanu pacientiem. Ko arī šīs intervijas ievadā jau pieminējām, COVID-19 slimnieku skaits visā Eiropā
kā tāds jauns vilnis, jau var teikt, veļas pāri, tas gan ir šis omikrona paveids, kas kopumā nav ar smagām sakām izteikts, taču, kā jūs teiktu, vai slimnīca arī pie mums, jūsu konkrēti vadītā slimnīca, Stradiņi, kaut kā sāk izjust Covid gadījumu skaita palielinājumu? Jā, mēs sākam izjust, jo slimnīcā Covid pacienti ar Covid diagnozi nav pazuduši. Ir šis skaits bijis samazinājusies. Mazākais skaits, ka šogad bijis vienlaicīgi slimnīcā ir bijuši 20 pacienti. Šobrīd viņš nelielā skaitā sāk augt un vakar mums bija 28, tad tuvojas ap 30 pacientiem, kas, protams, vēl ir kontrolējuma situācija. Un tā pamatā ir blakus diagnoze, kur pacienti ieved ar kādu citu saslimšanu un konstatē Covid. Līdz ar to šobrīd situāciju kontrolējam, bet pieauguma tendences mēs pamanām. Cik smaga ir šī konkrēti šo 20, jūs teicāt sākumā, pēc tam gandrīz 30 pacientu stāvoklis diagnoze? Viņš nav smags, jo Covid ir tikai blakus diagnoze, un tas viņu stāvoklis pamat atkarīgs no tās pamats saslimšanas, vai tā ir kardioloģiska, onkoloģiska vai kāda cita diagnoze, kur Covid ir tikai blakus diagnoze. Mēs šobrīd, protams, nevaram tā pilnīgi skaidri prognozēt, kāds būs rudens, tieši runājot par Covid izplatību, arī par to, cik tad daudz cilvēku īsti būs slimnīcā. Bet kāds ir rīcības plāns, kāds ir darbības plāns, vai tas šobrīd slimnīcā, nu tā teikt, ir uzzīmēts un skaidrs, kurā brīdī kas notiek? Jā, nu kopā ar Veselības ministriju mēs strādājam pie dažādiem scenārijiem, jo nu ir izaicinoši prognozēt, jo katrs Covid vilnis, lai kā mēs viņam gatavotos, balstoties iepriekšējo pieredzi, viņš ir bijis savādāks. Līdz ar to šobrīd, ko mēs darām tā infrastruktūras sagatavošana, pagājušajā nedēļā mēs nodevām eksploatācijā mūsu jauno neatliekamās medicīnas centra bloku, izolācijas bloku, līdz ar to mēs varēsim labāk pacientus izolēt un aprūpēt drošākā vidē gan personālam, gan arī pacientiem, lai infekcija nestaigātāja tehnoloģiju sagatavošanās. Līdz ar to mēs, protams, pakāpeniski rēķinamies ar to, ka rudenī var būt jaunais Covid uzliesmojums un tam gatavojamies. Par personālu runājot, ar personālu pietiekamību, kāda ir situācija? Tas ir vissmagākais jautājums un, protams, viņš ir gadu desmitiem, par to mēs esam runājuši. Šobrīd mums ir nākuši palīgā arī ukraiņu kolēģi nelielā skaitā, kas... Cik daudz? Ja mēs, nu, tāda daži desmiti, bet ja mēs runājam par ārstniecības personām, tad, zinām, ir divi ārsti un kādas piecas māsas, kas ir pievienojušās mūsu kolektīvam un strādā. Mēs par to esam gandarīti, bet, protams, kopumā personāla problēma ir ļoti izaicinoša. Redzīdē neatliekamās palīdzības un tieši tāpat arī pie mums. Tas ir liels izaicinājums. Protams, ka personālam ir kritiski svarīga loma ne tikai Covid gadījumā, jebkuras slimības ārstēšanā. Un kā ir vispār ar slimnīcas noslodzi, ar uzņemšanas nodaļas noslodzi tajā skaitā, jo kā pavisam burtiski nu pat arī varam Latvijas avīzē arī lasīt to, ka Jelgavas pilsētas slimnīcas vadītājs izsakās, ka rindas uzņemšanā pie viņiem iepriekš tādas nekad neesot bijušas. Cilvēki vienkārši meklējot tās durvis, kuras ir atvērtas situācijā, kad netiek pie bezmaksas pakalpojumiem veselības aprūpē. Citviet, proti, kā ir ar jūsu slimnīcas noslodzi no pacientiem, kuriem varbūt ir arī akūtās problēmas sāsinājušās tā paša Covid dēļ? Mums situācija ir līdzīga, jo, protams, veselības aprūpē pirmajā pusgadā bija nepieejamāka dēļ Covid, līdz ar to ir, zināms, atsitiens, un cilvēki meklē palīdzību, līdz ar to slimnīcas noslodzi, kas vasarā standarta situācijā bija mazāk. Šobrīd ir nemainīgi augsta. Mēs strādājam ar 90% noslodzi un ikdienu mūsu neatliekamās medicīnas centrā ierodās ap 200 pacientiem pēc palīdzības. Un tie ir saistīti diviem apstākļiem. Pirmais ir Covid ietekme un tātad šo slimību uzkrāšanās un šobrīd sāsināšanās. Un otrs ir ambulatorās veselības aprūpes nepieejamība gan kolēģi iet atvaļinājumā, gan arī nu, tas pats kvotu jautājums, jo šobrīd arī Stadiņas slimnīcā faktiski šim gadam pieraksts jau ir pilns. Mēs varam tikai likt gaidīšanas rindā uz nākamo gadu vai cerēt, ka kāds pacients atteiksies, tad var nokļūt pie speciālista šogad. Un, protams, cilvēks, neseņemot ambulatoro plānveida palīdzību, viņš mēģina atrast tās durvis, kuras ir 24 stundas vaļā un ierodās, tad, kad slimība sāsinās, viņš nav izturēt, ierodās mūsu neatliekamās medicīnas centrā. Runājot par kvotu jautājumu, Līga Kozlovska, ģimenes ārsta asociācijas vadītāja, arī iezīmē tādu diezgan draudīgu situāciju par to, ka valsts apmaksātie pakalpojumi šogad vēl pirms gada beigām var beigties pat tik elementāra lieta kā asins analīzes no valsts apmaksātas cilvēkam varētu būt vairs nepieejamas.
Jā, tātad viņas būs pieejams, protams, par samaksu, bet Nacionālais veselības dienas kvotu jautājums, es jau arī minēju, arī Stadiņa slimnīcā faktiski šobrīd ir pilns, un tas tā ir izaicinoša problēma, jo tas ir arī plānošanas jautājums un budžeta prioritāšu jautājums, jo mēs visi skaidri zinām, ka valsts apmaksā aptuveni tikai pusi no visiem ambulatoriem pakalpojumu, pusi ir privātais tirgus un skaidrs, ka šis pieprasījums, kurš divreiz jau pārsniedz piedāvājumu, kur Nacionālās veselības dienas, tas ir izaicinoši, lai ar to tiktu galā un līdz ar to šīs kvotas strauji beidzās, jo, protams, cilvēks meklē sev finansiāli izdevīgāko pakalpojumu veidu un primāri piesakās uz valsts apmaksātu pakalpojumu. Par tātad šīm iespējām, kas ir slimnīcām vai arī iespēju trūkumu, domājot, ko tas iezīmē, jūsprāt? Vai tas nozīmē, ka šīs kvotas ir nepietiekamas, tās būtu jāmaina, jāpārskata, vai tiešām tas iezīmē ļoti, diemžēl, krasu sabiedrības veselības pasliktinājumu pēc pandēmijas viļņa? Šeit ir divi apstākļi gan. Sabiedrības veselības pasliktinājums un šo slimību uzkrāšanās, bet, protams, būtiskākais ir šis kvotu jautājums, jo nu, cilvēki meklē palīdzību, kura būtu lētāka, jo arī cilvēku rocība šobrīd samazinās, viņiem ir izdevumi par pārtiku pieaug, komunālie maksājumi pieaug, un skaidrs viņi arvien aktīvāk domā, kā, kur var samazināt šos izdevumus, un, protams, valsts apmaksātais pakalpojums ir tas veids, ja pirms tam varbūt viņš izvēlējās arī privātu pakalpojumu, šobrīd viņš mēģina meklēt valsts apmaksātu pakalpojumu, kas ir lētāks, jo visi mēs domājam par cenu pieaugumu un savu izdevumu samazināt.